spēcīgākajiem. Ailo Sašāns, Jā. labākais pasaules saksofonists aiz Ivara Bikāna. Nu, Karlītā, lai tu kārtīgi nodod. Jā. Kārlis paņem savu dziesmu. Pirmā dziesma būs Grigorijs Zilbers, Laura. Veltījums Laura. Pirmo reizi mūžā šī dziesma skanēs. Kad ziedi zied, kad prieks mums pārņem sirdī un acīs ienīc mīlestības gāds, kad putni dzīv un cerību tur dzirdīt. Tu zini, kur jau aizpūts putnu bārds. O, Laura, Laura, tavs maigs mums vienmēr prieku nes, tu vienmēr teici, varēšu to es. O, Laura, Laura, tavs maigs mums vienmēr prieku nes, tu vienmēr teiksi, varēšu to es. Pat rudeņos, kad rudens lapas skaita, kad saprotam, ko nesapratām mēs, ir jāsaprot, ka liktenis savā gaitā ir pašu veidots nakšu krustcelēs. O, Laura, Laura, tavs maigs mums vienmēr prieku nes, tu vienmēr teiksi, varēšu to es. O, Laura, Laura, tavs maigs mums vienmēr prieku nes, tu vienmēr teiksi, varēšu to es. Ļoti labi, ir ļoti labi. O, Laura, Laura, tavs maigs mums vienmēr prieku nes, tu vienmēr teiksi, varēšu to es. O, Laura, Laura, tavs maigs mums vienmēr prieku nes, tu vienmēr teiksi, varēšu to es. O, Laura, Laura, tavs maigs mums vienmēr prieku nes, tu vienmēr teiksi, varēšu to es. O, Laura, Laura, tavs maigs mums vienmēr prieku nes, tu vienmēr teiksi, varēšu to es. Malacis. Paldies jums. Tā bija Grigorija Zilbera dziesma no Izraēlas. Viņš man uzrakstīja, tik jauka dziesma. Viņš, ja jūs atceraties, 95. gadā uzrakstīja, 85. gadā Leonora uzrakstīja. Un tam Jānis Sildeks man uzrakstīja 84. gadā Dzeltens tauriņš.